Labdien! Es, gleznotājs, animators un mākslinieks Kārlis Vītols, esmu nolēmis beigt savas mākslinieka gaitas, lai dotos politikā. Kādēļ? Man ir apnicis, ka reizi 4 gados vai pat biežāk savaru gaisa pilis, kas man jūtīgai dvēselei ir sasolītas pirms vēlēšanām. Tam jādara gals. Esmu nolēmis uzbūvēt, veidot savu dzimteni Latviju par bagātu, pārtikušu, varenu, saules stariem apmirdzētu valsti. Par īstu dzimteni, ar kuru es varu lepoties. Kā es to darīšu? Pavisam vienkārši. Tik vienkārši, kā jau pilsonis Latvijā to var izdarīt. Esmu nodibinājis partiju Negausis. Tā ir pirmā partija, kura nesola pirms vēlēšanām pasakas, bet gan dara. Un godīgi saviem vēlētājiem stāstā. Kā to darīs? Partija Negausis, kur vēlēšanu sarakstā es būšu numur 1, un visi, kas ielaikos un iešēros pirmie arī tiks vēlēšanu sarakstā uzreiz aiz manis. Mēs visi ar elkoņiem izlauzīsimies pie varas, pie traknās silas, un rīsim, kamsim, kamēr mūsu ēdiens strēks rīklēs, kamēr mūsu bikšu priekš sprāks vaļā un josas vairs nesaturēs mūsu ļumīgos vēderus. Mēs kamsim, līdz vairs nelīdīs iekšā. Mēs atņemsim naudu pensionāriem, pakāpsimies uz skolētāju algu pleciem. Noņemsim budžetu kultūras nozarei, mākslai, zinātnei Latvijā. Šķērēsim nost visu un visur, kur vien varēsim, lai tikai paši būtu pēduši. Kādēļ tik cietsirdīgs pie gājienas? Pēc tam vienkārši. Valsts. Sākas no mums. Valsts sākas ar mūsu katra paša galvu. Un tas, kā mēs par to domājam, kā mēs par to sapņojam, arī ir tas, kā mēs viņu veidojam. Ja es būšu pārticis, piestūķējis mūli kā cūka, labsajūtā apmierināts, atraugāšos un jutīšos labi. Arī Latvija būs pēdusi. Tādēļ es jūs aicinu vēlēt par partiju Negausis. Saraksts 101. Atķeksējiet Kārlis Vītols. Un lai visiem mums ir saulaini. Dievs svētī Latviju. Paldies.